Šis ir Latvijas Rādio 5 raidījums uz riteņiem. Te ir Dānis Krēls un mums jau ir Jorens. Labrīt, students Amsterdamā. Kas ir tās lietas, kas tev vislabāk patīk kā riteņbraucējiem šajā pilsētā? Tas, ka tu vienmēr jūties droši. Jo vienmēr tu esi vai ir nodalīts no mašīnu jostas, vai arī braucēja kultūra arī ir daudz, daudz attīstītāka. Kā Latvijā un lielākas apradas ar dažādiem satiksmes lietotājiem. Un, protams, tas, kas Rīgā ļoti traucē, traucē riteni, ir milzīgais mašīnu skaits. Bet šeit tiek aktīvi tas ierobežots un līdz ar to ir gan klusā, gan vairāk vietas, gan mazāk luksusforu, kuros jāstāv. Tas, kas galvenokārt tiek darīts, tiek atjaunota un būvēta jauna velo infrastruktūra pārsvarā uz automašīnu rēķinu. Šito pašu krustojumu šo vasaru uztaisīja divreiz platāku. Nu, teikšu, pārbraukt to pāri. Viss šis asfalts ir šo vasaru lietas. Jo vienkārši redzēju, ka tik daudz riteņu, ka viņi sastrāguma stundās tādu rindu uztaisīja. Nav, kur visiem palika. Šobrīd mēs atrodamies uz tā saucamās velo ielas, kas ir speciāla tāda Nīderlandes inovācija. Un uz šīs ielas priekšroka ir velospēdistiem. Arī asfalts ir sarkanā krāsā. Un tas norāda uz to, ka mašīnas šīs ielas drīkst atrasties, bet viņām ir ātruma ierobežojums un jādod ceļš riteņiem. Viena, manuprāt, ļoti, ļoti forša vieta, kas lieta, kas Amsterdamā ir izdomāta un atstrādāta, ir tas, ka tramvaja sliedes reizē dublējas kā autobusu un taksometru joslas. Līdz ar to sabiedriskajiem transportam gandrīz nekad nav jāstāv sastrāgumos. Teici, Nīderlandē ir likums, kas atļauj pilnīgi uz visām vienvirzienu ielām riteņbraucējiem braukt. Jā, tieši tā. Pretējā virzi. Un tas ir arī droši, jo ielas ir sašaurinātas, kas nozīmē, ka mašīnas neatīstas lielu ātrumu. Un laiku laikam ir arī guļošas policijas. Ļoti forša sistēma ir arī ar velospēdu īri, ka ir iespējams ar personīgo dzelzceļa karti. Jebkurā gandrīz Nīderlandes stacijā noīrēt velospēdu tikai par 3 eiro uz visu dienu. Riteņbraucējiem ir jāturās uz saviem celiņiem, uz savām joslām, vai arī dzīvojamajos rajonos viņi brauc ar brauktuvēm. Velospēdu uz ietves nekad, ne, nav. Nekad netiek laists. Motorola tiek iedalīts divās daļās. Tiem, kuriem ir mazais dzinēja tilpums, tie drīz brauc ar velo infrastruktūru. Bet tiem, kuriem ir lielais, tiem ir jābrauc kopā ar mašīnām. Viņi nav bīstami blakus riteņiem. Viņi ātrāk, smagāk. Viņi ir bīstami un ir ļoti kaitinoši. Domā ceļot velo infrastruktūru tāda, ka tu atdali riteņus no mašīnām. Bet faktiski. Un kad Motorola brauc, viņi brauc tādā, tādā ātrumā kā mašīnas. Tas nekam neder pareizi. Tas nekam neder, jā. Tas, ko es pas pilnībā pamanīju, ka te neviens arī nelieto ķiveri. Nu, te nav ķiveris vispār. Jā, ķiveris kā tādas netiek izmantotas. Jo ideja ir tāda, ka velo infrastruktūra būvē, lai to var izmantot mazi bērniņi līdz pat galīgi veciem cirngalviem, ka visi jūtas droši.